Vilhelms Bušs, Maks un Morits. Priekšvārds. Ak, par ļauniem bērniem nākas dzirdēt daudz, kad runas sākas. Tālūk Maks ar Morici, abi lielie nedarbji, mācības laidies cik labas, neatgriež šīs ļaunās dabas. Tie par tām vēl pasmejas, paslepeni zobojas. Bet uz ļaundarībām, jā, tur tiem prāts ir diezzin kā. Lopus mocīt, ļaudis mēdīt, ābolus no dārziem blēdīt, tas ir tiešām jautrāki un turklāt daudz vieglāki, nekā baznīcā un skolā rātni sēdēt savā solā. Bet vai, vai es iesaucos, kad uz galu noskatos, ak, tā lieta bija vāja, kā tiem abiem galā gāja. Tādēļ šo te nedarbi bildēs rakstos salikti. Pirmais nedarbs. Ir jau diezgan jāmokās, kamēr vistkopībā sokas, bet šīs pūles tomēr nieks, vai tad nav par olām prieks? Arī vistu cepetis nav vispeļams brokastīs, tāpat mums šo vistu spalvas noders pilvenos zem galvas. Katrs ar tām pēļu spilda, kam gan netika to silda. Te lūk Boltes madāma, kurai artas patika. Viņai vistas trīs bija skaitā un viens gailis lepnā gaitā. Maks un Morits prātoja, te kas būtu jādara. Viens un divi viņi lem, aši maizes donu ņem, nogriež četrus gabalus. Ne par pirkstu resnākus, galā piesien šņorīti, kuru pārliek krustiski. Taču ēsmu klusumā noliek Boltes pagalmā. Te jau arī gailis klāt, sāk šis vistas aicināt. Kikerikū un tek, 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 tūdaļ visas viņam sek. Katra norēst gribu, norī savu porciju. Bet te, kad tās apdomājas, nevar projām aizskriet mājās. Gan tās raustās šurp, gan turp, bet vairs netiek it nekurp. Tad tās gaisā palecas, bet rau, te ak, dievs tu pas, tās ar visu savu svaru pakarās uz sausu zārum. Kakli gārī stiepjas, žēli viņas nočiepstas, katra olu dēt vēl steidzas un tad ātrā nāvē beidzas. Bolte dusot miegā maigā ieklausās, kas tur klaigā. Jautai sirdi pārņem jausmas, viņa iznāk aktās šausmas, āsaras tais traumēm līst, ak, mans dzīves sapnis šķīst, visas manas cerības lūkšai zarā karājas, savā lielā žēlumā tā nu nazi pagādā, atgriež nost no pazares savas dārgās nelaiķes, un tad noskumusi klusi iet ar tām uz māju pusi. Pirmais nedarbs nu ir beigts, bet te otrs tiek jau steigts. Otrais nedarbs. Pēc šī bēdu notikuma Bolte tā vairs nenoskuma, šurp un turp tā pārlika un par labu atrada savas no šīs pasaules aizgājušās nelaiķes visā klusumā un godā brūni ceptas salikt bļodā. Skumjas, protams, lielas bija, kad tā viņas ieraudzīja noplūktas, tur pavardē, kas reiz jaukā pagātnē dārzā sētmalē pie mājas jautri smiltīs rušinājās. Atkal Bolte apraudas, taksis līdzi sērojas, puikām darbs to saostīt, nu tik jumtā kāptulīt, skurstenī tie ieskatās, ierauga kā vistiņas, kurām galvas trūkst un kājas, jautri pannā čurkstinājas. Bolte paņēmusi bļodas, pagrabā nu pat kā dodas, lai tur saviem paņemtu labu daļu kāpostu, kuru skatie sildīti viņa mīl it sevišķi. Patam mūsu puišeļi jumtā nav vissnauduši, Maksim, kas tā neied bešā, sava makšķere ir ķešā. Šņup divput no apakšas, viena vista paceļas, viņa otra seko drīz. Šņup divput nāk numurs trīs, šņup divput nu ceturtais, gailis uzbrauc pēdējais.
Taksis redz gan kurp tās skrēj, vau, ravau, viņš žēli rei, bet jau zēni nokāpuši un viens divi aizbēguši. Tagad nu tik sāksies tracis, bolte nāk un ieplēš acis, paliek it kā apstulbusi, skatoties uz pannas pusi, projām viņas vistiņas. Taks, tā tūdaļ iesaucas, taksi, ak tu nelieti, pak tu to man matīsi, un tā lielo pavārnīcu tūdaļ izlieto, kā vicu, dikti taksis nokaucas, jo viņš vainīgs nejūtas. Maks un Morits pa tām lāgām, krūmos guļ ar pilnām māgām, cepec apēsts, viss ir kāri, lukur kāja vien tik pāri. Otrais nedarbs nu ir beigts, bet ar trešais tiek jau steigts. Trešais nedarbs. Katrs pazīst āzīti, ciema lielo skroderi, valkā drēbes, svētku jakas, garas bikses, spicas frakas, vestisētām kabatām, svārkus līdz ar gamašām, un kas vien tik vēl var būt, visu āzīti sprot šūt. Un ja kur kas izlāpāms, nogriežams vai piešujams, bikšu pogas norautas, vai kas klāt vēl karājas, lai tas būtu kur un kā, priekšā vai ar pakaļām. Visu padarīs viņš jums, tas tam dzīves uzdevums, tādēļ viņš pie visiem līdz sāģā ļoti iecienīts. Tikai puikas nelieši kaitināt grib meistari. Te, netālu no viņa nama, upe aiztek čurkstēdama. Tur pa šauro laipu pāri veda tālāk ceļšu zāri. Mūsu abi puišeļi nāk ar zāģi slepeni, riku raku tie ar viltu, ņem un pušu zāģē tiltu. Tad pēc beigta nedarba skaļi sauc un ķircina, āzīt, āzīt, buku bē, skroder, skroder, vai tu še? Daudz gan āzīts panest spēja un ne vārda netērēja, bet, kad to viņš izcirdēja, žults tam tūdaļ pārskrēja. Ātri ķerviņš olikts kātu, skrēj, lai puikas sadzinātu, jo jau atkal mēdoši atskan mek, mek, āzīti. Steikšus viņš pa tiltu drāžas, brākš un brīkš, tilts kopā gāžas. Mek, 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 dzird atkal jau, plunks un skrodera vairs nav. Tikat skroders beigts jau šķietas, tuvu pie šīs briesmu vietas, pelt kāds zosu pārītis. Bailes! Tvertās skroderis katru turēdams aiz kājas, viņš uz krastu lidinājas, bet lai labs ar iznākums, tīkams nav šāds gadījums. Tā ar āzītim nu raizes, jo tam stipras vēder graizes, bet te pati āzītiene nāk kā liela dakteriene. Karsta dzels uz augstu māgu padara to atkal lāgu, drīz vien dzird pa visām mājām, āzīts atkal ir uz kājām. Trešais nedarbs nu ir beigts, bet jau ceturtais tiek steigts. Ceturtais nedarbs. Tāds nu reiz ir nolēmums, visiem jāmācās ir mums, nevien ābece ir vara, ka tā ļaudis gudrus dara, nevien tomēc tagad prasīt, lai ik viens prot rakstīt, lasīt, nevien katram jārēķina, lai tas ciparos, ko zina, arī gudro mācībās katram labprāt jāklausās. Un, ka tas tā darīts tiek, to jau Lempels skolā liek. Maks un Morits tādēļ abi viņam nebija visai labi, jo kam galvā muļķības mācībās vis neklausās. Nu, šis krietnais skolotājs tabakai bija cienītājs, ko pēc dienas grūtības, bez jebkādas ierunas, mēs šim skolas meistram arī nosirds novēlam. Tikai puikām niķomā un tie šurpu turpu domā, kā ar vecā skolmeistara pīpi kaut kas jāizdara. Reiz, kad kādu svētku dienu, krietnais Lempels kā ar vienu, pacilāts no jūtu kvēles, atkal sēt pie ērķeļa spēles, puikas ļaunā nolūkā ielīduši istabā, kur tiem pīpis nolikt šķiet, jau to maksis tura ciet. Morits atkal stēdzīgi izvelk šaujam pulveri, un to visu cik vien makā, pīpja galvā iekšā pakā.
tad tie klusi projām steidzas, jo jau dieva vārdi beidzas. Pilns ar saldu mierību, Lempels noslēdz baznīcu, un pēc gaitām nobeigtām viņš ar nošu burtnīcām, jautrā prātā, žiglām kājām, steidzas iet uz savām mājām. Pateicīgā dvēselē viņš tad pīpi iesmēķē. Ak, cik labi ir viņš jūt, kad var cilvēks mierā būt. Plīkšte pīpis vaļā šķīst un ar lielu troksni plīst, kafejpots ar ūdens trauku, tinte, tabaks, viss pa lauku, krāsni galdu sēdekli, sasper pulver zibeņi. Kad nu tvaigs bija atvilcies, Lempelis, lai slavēts dievs, dzīvs vēl guļ tur augšu pēdu, bet tam lūk, ak tavu bēdu, deguns roka sausis sēja, Melns kā morim nomelnēja, un pats pēdējais pinkucis tam uz galvas nosvilis. Kas nu mācīs sābeci, kas nu vairos zinātni, kas priekš Lempeļa lai ietu izpildīt tā ķestervietu? Kā lai smēķē skolmeisteris, kad tam pīpis saplīsis, gan ar laiku viss būs dzīgis, pīpis paliks vien kāds bijis. Nedarbs ceturtais nu beigts, bet te piektais tiek jau steigts. Piektais nedarbs. Ja tev ir kāds radinieks, laucinieks vai pilsētnieks, tad tam laipni iztapt proti. Cieņā tad tu būsi ļoti. Rītos labu rītu dot prasi, ar ko pakalpot. Tūdaļ viņam šurpunes pīpi, špickas avīzes. Vai ja mugurā kaut kur viņam spiež vai kož vai dur, tūdaļ ar laipnu prātu esi tam kā palīgs klātu. Vai, kad tabaku viņš bauda un pēc prīzes stipri šķauda, saki tūdaļ palīdz dievs, tad viņš laipni pateiksies. Kad tas vēlu nāk uz mājām, velstam zābakus no kājām, atnes kurpes naktsvārku, lai tas sēdot nesaltu. Īsi sakot, visu dari, kā vien izpatikt tam varim. Maksi Moricam kā likās, tiem tik vien tas nepatikās. Iedomājiet, Onkuls Fricis, kā no viņiem nerrots ticis. Katrs zin, kāds kukainīts ir tāds smaija vabolīts. Rāpodamies koku zaros, viņi lēkā jautros bāros, Maks un Morcis tos nu ķer un no koka zemē bēr. Tūtiņās no papīra kukaiņus tie ieslogā. Skreipja onkuļa ar tiem bāžtam to zem spilveniem. Naktsmici sev galvā līcis drīziet dusēt onkuls Fricis. Segās silti ietinies, viņš grib saldi aizmigties. Bet te žirgtie kukaiņi rāpties sāk pa matraci. Viens no tiem, kas priekšgalā onkulim ķer degunā. Kas tas tāds kliedz onkulis, vienu rokā satvēris? Izbailēs viņš augšā raujas un no gultas ārā šaujas. Au, jau atkal tek un tausta, cits uz kājām, cits uz skausta, visur, kur tik griežas vien, rūc un dūc un tek un skrien. Onkulis zem tāda spaida, sit visapkārt sper un svaida, grauziet vēl jūs nebēdņi, no jūs guļat nobeigti. Atkal visur miers un klus, onkuls nu var iet uz dusu. Piektais nedarbs nu ir beigts, bet te sestais tiek jau steigts. Sestais nedarbs. Jaukās lieldienas, kad nāk, krietnie maiznieki tad sāk saldu mīklu abrās maisīt, plāceņus un raušus taisīt. Mūsu puikām cukurkaršas arī izlikās pēc garšas. Maiznieks tik ar apdomu noslēdz savu maiznīcu. Ja kam tīk no kreņģeļi, ja kam tīk no kreņģeļi, lai tas liens ar skursteni. Priekš tur iekrīt puisēni, melni, it kā krauklēni. Pūks tie kastē ielaižas, kurā milti atrodas, visa kaste izbārstīta, puikas balti kā no krīta. Bet nekas, tie jautri smaida, plauktā kreņģeļi jau gaida. Kraks, te krēsls lūst un zveļas, abrā iekšā puikas veļas, viscaur mīklas apņemti, Tienu stāv kā biedēkļi,
Pašu laik nāk beķeris un nu redz, kas noticis. Viens un divi abi knauši guļ nu savelti kā rauši. Krāsnī iekšā, kurā vēl oglas neapdzēstas kvēl, tad tie izvilkti top abi, nu tie izcepti un labi. Katrs domās, beigts, kas beigts, bet tas vēl nebūt nav teikts. Skrip, skrip, tie kā peles graužas un caur apcepumu spraužas. Maiznieks tikai iekliedzas, tur jau puikas aizlaižas. Sestais nedarbs nu ir beigts, bet jau pēdējais tiek steigts. Pēdējais nedarbs. Vai, vai, Maks ar Morici, beigti drīz būs nedarbi. Kādēļ tad gan jums iekš maisa caurums bija jāiztaisa? Zemnieks Meķis, paskatat, plecos maisu nesnu pat. Tikko viņš no vietas kust, maisā arī svars sāk zust. Zemnieks stāv un brīnās vien, mais man vieglāks kļūst nu dien. Ē, viņš sauc ak tavus priekus, graudos redz viņš nebēdniekus. Šups viņš savu lāpstu ķer, abus draņķus maisā ber. Puikas jūt ar šaušalām, kā nu iet uz sudmalām. Melder nāc un malko vari, man to patikšanu dari. Dod tik šurp un ātrumā abus dzirnu caurumā. Riku, raku, dzirnas rūts un brākš par traku, te vēl redz tos nedarbjus, miltos smalki samaltus. Melder zosis nāk tūlīt, viņu druskas uzlasīt. Beigas. Kad tas sāģā izpaudās, maz par to kāds bēdājās. Balta teica ar lēnību, to jau tūliņ sacīju, āzīts izsaucas, jā, jā, ļaunprāts neved labumā. Lempels saka, redziet, nu, atkal vienu piemēru. Maiznieks piemet tā vispāri, iet tiem, kas uz saldu kāri. Jā, pat labais onkuls Fricis teic, tas tiem par blēņām ticis. Krietnais Meķis noprāto, lai sev ir, kas man par to. Īsi sakot visās mājās, ļaudis tikai nopriecājās. Mīļais dieviņš, lai ir teikts, nu viss ļaunums reiz ir beigts.